pašā muzeja ideja bija gaisā jau ļoti ilgu laiku. Ir daudzas lietas, kuras vajadzētu mainīt. Latvijai tipiski arī tas, ka muzeja vadītāja rotācija, kā mēs to redzam varbūt lielajos pasaules muzejos, lai arī tur tas nav tik ļoti aktīvi, bet tomēr ik pa 10 gadiem kaut kādā veidā pamainās. Tā rotācija nenotiek un attiecīgi Latvijas muzeja ir tāda, kāds ir to vadītājs. Latvijā muzeja ilgus gadus, manuprāt, bija pieredze klusēt. Muzeja prasīja pret sevi kaut kādu tādu cieņu automātiski lūgties. Esmu lūgties tāds kluss un nerunīgs esmu un nāc un cieni mani. Man liekas, ka cilvēkiem ar laiku kaut kā tas kļuva nesaprotam. Ja āmuri, cirvi un krēsli un visas citas tehnoloģijas, ieskaitot automašīnas un arī biteņi savā ziņā, ja tas viss ir tik ļoti attīstījies pēdējo gadu 10, 100 un 1000 laikā, kāpēc muzeja joprojām, es nenāk par visu pasaules platformu, kas varbūt par Latviju runā, bet daudzās valstīs ir tie paši ar baltajām sienām, ar gleznām, ar lielākiem, ar mazākiem rāmjiem, un nekas daudz nav mainījies. Tāpēc mans jautājums droši vien būtu, vai jums nešķiet, ka arī šajā jomā būtu kas jāmaina? Ir muļķīgi darīt lietas pa vecam un sagaidīt jaunus rezultātus. Ar laiku mēs izjūtām vakūmu šai te līdzdalībai, diskusijai par muzeja procesiem. Un tāpēc mēs vienu brīdi nodomājam, kāpēc nē? Domnīca ir jēdziens, kas apzīmē vairāk vai mazāk formālu organizāciju, kura cenšas ietekmēt procesus ar kritikas, analīzes palīdzību un ar to, ko plaši sauc par pilsonisko līdzdalību procesos. Mēs pozicionējamies kā komanda, kura grib būt muzeju radošam avangardā. Šis mērķis ir apliecināt savu profesionālo varēšanu, motivēt darboties arī citus komandā un iedvesmot ar kritiskas analīzes palīdzību. Kritika šajā gadījumā nav jāuztver kā negatīvo emociju paušana. Kritika šajā gadījumā tiešām ir jāuztver kā analīze, analītiska pieeja un skats no malas. Mūsu radošais muzejs ir muzejs kā radošuma, izaugsmes, priekšnosacījums, veicinātājs un attīstītājs. Mēs gribam uz to tiekties, mēs gribam runāt par 21. Gadsimta muzeju, par to, ka sabiedrība mainās un muzejiem ir jāspēj mainīties sabiedrībai līdzi. Man radošais muzejs ir cilvēki, bet tādi cilvēki, kas kritizē visu un ar kuriem var strīdēties. Lai es tā normāli darbotos, katrai mašīnai. Viņa tā normāli darbotos, ja vajadzīgs kaut kāds tāds kurbuls, motors, kas tā bīna, lai notika tā kustība uz priekšu. Mana interese, piebiedoties, ka ietīgi mūzejumi bija iegūti domabiedrs un līdzīgi domājuši cilvēks, kuriem izpratni par to, kas ir muzejs un kādam jābūt muzejam, ir daudz maz līdzīgi kā man. Visi, kas blogo, visi strādā muzejos, viņi saprot muzeja, mākslas, kultūras, lomu un nozīmi cilvēka praktiskajā dzīvē. Un ne tikai zin, bet arī redz jaunos ceļus, jaunos veidus, kā to padarīt par mūsdienu 21. Gadsimta cilvēka dzīves sastāvdaļu un saturu. Man interesē lietas, kuras var sasniegt šādā veidā. Un man tas kā muzejniecei dod tiešām ļoti daudz, jo vienīgie, kas urda, jūs esat šo te muzejisko aktīvo domu, attīstības domu, progresīvo domu, un tas dod gan impulsu, gan pasaules, šīs muzejiskās pasaules paplašināšanas redzējumu, tā kā forši. Pirmkārt, es uzskatu, ka muzejiem ir jābūt atrašuši rada izbrīdi. Muzejiem ir jābūt vieta, kur visi skeleti ir izrāpušies ārā. Muzejiem ir jābūt tādam, kurā es varu justies pilnīgi brīvs. Muzejiem ir jābūt tam, kur mēs varam satikt tās autoritātes, gan dzīvās, gan mirušās. Un mēs labprāt ietekmētu muzeju nozares procesu. Neformālais ir tas, ka domnīca ir vienkārši, lai dzīve būtu interesantāka.